Čau, esmu Laura. Čau, Edijs. Edijs, prieks iepazīties. Kā jūties? Satraukts. Nejaudz vēl nerviņš. X-faktora otrā sezona, un tu esi viens no laimīgajiem dalībniekiem. Saki, vai tu piedalījies arī pirmajā sezonā? Nē, pirmajā sezonā es piedalījos uz divām. O, ok. Guļot. Un kā? Interesanti, kaut kas jauns katrā gadījumā. Kas tev mudinēja pieteikties otrajā sezonā? Ja pirmo biju uz divānu, otrajā tu esi jau šeit. Stāst. Kas man ir pieteikties? Es gribēju sevi tā kā pārbaudīt, pamēģināt kaut ko jaunu. Kā kaut kāds jaunas lietas izmēģināt, kaut ko tamlīdzīgi, citi horizonti. Ir kāda, kas tev varbūt mudināja pieteikties? Nu, tas man bija tāds, sēžot pie upes, ja, pie liela upes, makšķerējot un vienkārši izdomā. Jā, es gribu. Tā ir noteikti. Un tā arī noteikti, un tu esi šeit? Ok, šis izklausās vienkārši. Diezgan. Pat man pa spēkam. Tieši tā. Klau, kas tev ikdienā atbalsta? Vai tie ir draugi, ģimene? Man ir atbalsta gan grupa, gan... Man, tev pašam ir sava grupa? Grupa, jā. Grupa man ir kā ģimene, protams, ģimene, draugi, tuvāk, tālāk. Tā kas ir tas, kā viņi tev iedvesmo vai atbalsta, lai tu eji uz priekšu un dari lietas tālāk? Tik tā vien... Respektīvi visu, ko es esmu izdarījis, viņi novērtē kritiski acis. Man patīkās, ka man novērtē ar kritiku, nevis tikai ar ļoti labi. Okay. Tas nestrādā šodien. Ja? Tas ir, man ir vajadzīga kritika, jo bez kritikas nav izaugsts. Tu kļūsi labāks ar to kritiku, pareizi? Tieši tā. Okay. Klau, es esmu dzirdējis, ka pirms tu kāpu skatuves, esot tāds maz stress. Vai tā varētu būt? Tev ir tā? Tam ir jābūt, jo sabāk, ka tev nav, tad tu neesi. Kaini dzīves. Okay. Ne, tas ir normāli. Tas ir samēram tās divas sekundes, kad tu skāpi skatuves, un tad ir tas labs autumies lampu trūdes. Jā. Bet viņš atpazūt. Tu kaut ko īpaši dari pirms tām, pirms tu kāpi skatuves, lai tā kā nomierinātu sevi, lai sagatavotos? Galvenais vienkārši ir iedziedāties. Iedziedāties? Jā, tas okay. ir tā kā primārais. Un tad brīvi? Un pēc tam var atdziedāties, arī vajag. Ok. Jo pēc tādas tā kā uzstāšanās tev vajadzis jāatdziedās atpakaļ, jāatsilu balvi šeit. Tā kā, nu, smagi darbi. Šo es ņemšu vērā, likšu aiz auss, lai zinātu, ko darīt. Tieši tā. Klau, vai esi dzirdējis vārdu kopāspēks? Nē, pastāsti man, kas tas tāds ir. Šis ir tas, kas tev būs jādara. Oh, pastāsti man, ar ko tev asociējās vārds kopāspēks. Kopāspēks. Kas tas varētu būt taviem vārdiem? Kopāspēks, zini, kas bija? Bija baigi forši, kad dziesmas vēku. Fināla pasākumā Meža parkā, lielā skatu. Labi, es spēlēju klarnet, bet es arī tur biju pie koriem. Visi kopā un Saule Pērkons Daugavā, un tad tas izskan, un tas ir tik spēcīgi. Un tur arī ir tas kopāspēks. Tur ir tas kopāspēks, jā. Jā, varu piekrist. Jā. Klau, uzspēlēsim tādu vienu jautājumu blici. Labi. Es tev došu divus variantus. Okay. Tu izvēlies vienu un pamato, kāpēc. Labi. Gatavs? Jā. Balts vai melns? Melns. Es zināju, tu esi viss caur melnā. Jā, tieši tāpēc. Tieši tāpēc. Jā. Rīts vai vakars? Vakars. Kāpēc vakars? Jo vakarā nāk demona ārā no pazemes, un tad var spēlēties viņiem. Oho, labi. Tei vai kafija? Kafija. Kāpēc kafija? Tāpēc, kad es visu nakti esmu balējies ar demoniem un gribas mēģināt iedzert kafiju, lai aiziet uz darbu. Uzmundrināt tevi, ja? Tieši tā. Salds vai sāš? Salds. Tiešām? Jā. Pārsteidz mani. Tāpēc, kad es dzīvoju pie cukurfabrikas, kur nojaut. Tāpēc arī salds, ja? Tieši tāpēc, jā. Labi, tad viens tāds mūsdienīgs 21. Gadsimta jautājums. Instagram vai Facebook? Instagrams. Kāpēc Instagrams? Tāpēc, ka man nav Facebooka. Tāpēc, ka tev nav Facebooka? Man nav Facebooka. Klau, bet ja tu vēlies un būsi slavens, tad noteikti, ka tā arī ir viena no vietnēm, kur būt. Nē, lapiņi ir, bet man nav profila. Ok. Jā, nu, tā tas notiekās. Zin kā, jo tik daudz sociālajai saiti, vajag izvēlēties. Tad tu esi absolūts Instagram cilvēks? Esmu Instagramists, jā. Ok, jā. Teikšu tev milzīgi paldies un jā, lai veicās uz skatuves, nospridzini, parādi visiem žūrijas locekļiem, ka esi pats labākais un lai izdodās. Un tu arī nākamgad piedalies, jā? Jā, ņemšu vērā visus tavus ieteikumus tieši tā. Par atdziedāšanos un iedziedāšanos. Iedziedāšanos, jā. Parši, paldies. Tieši tā.